Jā, labrīt! Mēs esam pamodušies. Laikam mēļ paniņu bišķi nosmērē. Tagad taisam brokastiņas, precīzāk Diāna tais brokastiņas. Mēs dzersim garšīgi tējiņu piparmētu, ko mēs nopirkām šeit. Maizītes būs un oliņas. Tālūk, šodien rīts neizskatās daudz sološs, tāpēc, kad ārā es neredzu zilas debesis. Interesanti. Nebūs laikam šodien... O, nē, liku saulīt kaut kādu lienu. Nu, rāba redzēs, kā būs pa dienu. Nu, ko, brokastis esam paēduši. Esam sataisījušies. Tagad dosimies uz to lielveikalu Rasborkās par to, ka mums tur izsit divreiz filei, kur mēs īstumā vienu tikai nopirkam. Pastīsimies, vai mēs vinnēsim Rasborkas vai nē. Ārā vēl joprojām saulīt nav izlīdus. Bet nekas. Laiks vienalga ir silts, riku tie kalni super iztās mākoņi apvilkuši viņas pilnībā. Atbraucām uz to veikalu, kur vakar bijām. Un tūliņi esam iekšā, tenīs ir Rasborkās. Rītīk Diāna teica, ka viņa grib runāt, jo viņai bail filmēt, tāpēc es filmēšu viņu rītīk bļaus uz tām vecenēm. Ja? Ar lamu vārdiem. Tā rītīk, tīp! Nu, divas filējas izsit vakar. Kāds filējas? Tītar filējas. Viņš ir dārgāks nekā vista divreiz. Ok, moment. Tev nokrit, ne? Smūsējas. Vecina teica, moments jāuzgaida. Nu, davai pagaidīsim. Vienkārši mušas lido pa kases aparātiem rītī. Nē? Vai nē? Volite jau prosti. Bye. Ok. Thank you. Bye, bye. Novīsim. Un galvenais ir stāvbļāvi. Vismār tādām Rasborkām aizbraucām, bet Rasborku nebija. Vienkārši šādēļ naudiņu un viss. Bet mēs, zin kā, prikalpēc izdomājam pastīties, kāpēc mums apčikā. Es jau teicu, ka viņš cīnīsies līdz pēdējiem. Nu, bet zato man 42 skundas pa 42 kunām var normāls pusdienas šeit pie pludmalē bārā paēst. Jā, un neko vairs nevar paēst, tur Diāna viņu notērēs viss nav. Rasborkiņās bijām. Tagad braucam pētīt, kas šī pilsētiņā vēl ir. Mēs domājam piebraukt kaut kur, varbūt pie kādas pludmales vai vēl kaut kur. Pasīsimies, varbūt kaut kur droniņu var palidināt vai kaut ko tam līdzīgi. Vai arī kaut kur papusdienot. Nē? Loģiski. Nu to redzēsim. Baigi problemātiski bija atrast parkingu tur tenīt vecpilsētā. Es domāju, mēs tur vakarpusē atgriezīsimies. Tagad mēs aizbrauksim uz vienu citu pludmalu, kas saucās Promjāna. Pasīsimies, kā tur izskatās. Reku kalnā ir krusti. Trīs krusti. Nezinu, kam viņi domā. Labi, es uzpildos un braucam tālāk. Tikko atceries, ka mums bāka gandrīz tukši. Vienkārši pasakaini skatu te ir. Pasakaini. Var redzēt salu Adrijas jūrā. Te viss kalnos atkal. Rekulējā bedrē mājas cilvēkiem. Bet es domāju, ka es ar dronu šito visu paņemšu un te varēs baigi labi redzēt. Iebraucam Krvavajvica. Bet braucam uz Promjānu. Te būs asas pagrieziens. Ļoti uzmanīgi viņu jāizņem. Ļoti uzmanīgi. Jo tāpēc, ka te ir 90 grādu šitais te leņķis. Skaists, redzi? Mazāks pat. Opā! Rally Team Latvija. Ir paņemam. Es te īsti nesaprotu, vai mēs braucam tupikā vai ko, bet mēs esam reāli pie pašas jūras piebraukuši. Kas ir ļoti interesanti. Un tagad ceļš sadalās divās daļās. Un uz kurien, lai mēs braucam? Tu tikai pa kreisi var griezties, to zīmes bija jāskatās. O, es neredzēju. Kur ir kreisā puse? Tur? Tirgus uzreiz ir atkal. Reku pažarnieki. A, kur te mašīnu var likt? Kas tas tāds? Te nav parkings? Kāds tāds
visādas soliņa. Labi, to es parādīšu no ārs. Reku pāžarnieki. A, kur te var parkoties? Te ir pārkings, ja? Kāds viss te kaut kur parkoja? Nu, reku, tur ne? Es nezinu. Ļoti problemātiski ir atrast stāvietu kaut kur šeit. Mēs tagad aiz ķēdēm iebraucam kaut kādā privātā teritorijā. Es pat nezinu, kas tur tagad mums piesiesies, kāds nepiesiesies. Nu, pat kā teikt, pa žuviem un vidim. Kraislerīt, lūdzu uzvedies, labi, mēs tev pametīsim uz īsu brīdi. Kraislerīt, ir tev kāds evakuēt. Ja te kāds gribēs evakuēt, tev no šeit bļaujas, no visas spēka sauc palīgā. Nu, nevar būt to trakoāk, to signalizāciju. Tā kā vai, lai tikim jās. Galvenais, ka te ir restorāns, bet mēs ejam uz pludmalu. Mēs iznācām tenī otrā pludmalē. Baigi interesantā lieta, pasties. Vienkārši akmeņos koki aug. Ot krūta. Pludmalītais salikt visur beņķīši. Ļoti smuki. Viņi pieiesim arī pie ūdens bišu vēlāk. Mēs tagad atnācām pie pašas pludmalītes. Ūdens, viņš kā vienmēr caurspīdīgs. Reku smuks skats pavarās uz tiem kalniem. Wow. Smuki, smuki. Es ceru, ka tas tumšais, kas tur ir, tas laikam nav. Ā, ne, tie kalni. Jā, es biju domājis, moši melni mākoņi nakti. Kaut kāds gāziens būs riktīgs. Te tādi prikoli notiek. Es nezinu, vai kamerā teit var redzēt, bet te ir tādas garas šļaukainas zivtiņas. Un viņām pakaļ tur tāda liela dzinās. Un viņas viss tā riktīgi lēkāja. Es ceru, ka viņas to atkārtos un es varēšu to nofilmēt. O, kājas kroči moči un lec zivs ar un kāja lido bām un paķer viņu. Un vēl pirms tam es redzēju, te bišķi dziļāk tādus širādus nevar parādīt rokai. Zinu, lielas zivs tā kučiš lēkāja ārā. O, te akšeni notiek labi. Galvenais, ka man GoPro-šku nebija rokā, jo es ar kanonu bildēju tenī brīdī. Tad uziesim uz šitā mini mūliņa. Kas te rakstīts? Ka te nedrīkst peldēties, nedrīkst slēgt, karoči neko nedrīkst te darīt. Nu, pastamies, vau, wow, vēl joprojām smukais skats pavarās. Bet kaut kādi tumšie mākoņi rektur nāk, kā tik kaut kādu sūdi nebries tagad. Pastīsimies, kas te lejā pie akmeņiem darās. Wow. Rik, tur ūdenī, man liekas, zivtiņas kaut kāds spīdaka. Ā, nu jā, rik, pričaliņš kaut kāds. Loģiski, ka te nedrīkst slēgt ūdenī, tāpēc, ka te akmeņi te var būt tā sadauzīties. Vai ne? Tieši tā, baigie melnumi kaut kādi būtis tur nāk. Kā domā, no šeins dronu var pacelt? Sūdi nesanāks man. Labi, davai es pa fikso dronu pacelšu, kamēr nav lietas. Tikko palidināju maviciņu. Baudz ne, jo man atkal kaut kāda gļūciņa sākās. Telefons rubās ārā, vienkārši sviests. Bet nu labi redzēs, kā būs. Un lietus sākās. Nācās nosēdināt dronu un pamest šo pludmalu. Nu nekas. Brauksim kaut kur uz priekšu, te jau redzēs, kas kur kā. Reku maizīt aizmugurē cepi pe kārņa. Super. Rekur kokos olīvas aug, granāta ābola rekur kokos aug. Rekur vēl ir laimes. Un laime aug, un rit foršu dārziņš cilvēkiem. Mēs te maldamies un mēģinam atrast kaut ko, bet te ir ceļš, un ceļš ir pie pašas pludmales. Tur ir ūdentiņš un skaists. Pilns ar restorāniem, tu viņu aiziesim kaut kur paēst, tikai jāatrod, kur mašīnu nolikt. Nu lūk, šai skaistajā vietiņā nopirkām parkošanās taloniņu. Jēļi, knapi dabujām vietu, kur noparkoties, jo te pat pa maksas stāvieti pilns, jo te ir ļoti skaista pludmalīte. Nu? Nevienam nav parkošanās taloniņu. Tas, kas ir
kā nav. Mašīņiem ir dēļas abonements, mēs te esam kaut kādi citi slapsi. 16.25, nu, bet tik ir jāmaksā. Nu labi, ja nav, tad nav. Nu, ko darīt? Mēs godīgi samaksē. Kas tur ir? Glēznes ir jau pārsties. Arī, ka tie kalni vēl joprojām redzam. Labi, esam kaut kur paēst, pastaigāties. Tik smukas ieliņas te ir. Te vispār tādi šauri kaut kādi patvarotņīgi, gīgli ieliņi. Kruti, ne? Te ir reguža grebečkinskinkajā banka. Tur ir kaut kāds restorāniņš, kur var dabūt siltos, bet Diana teica, ka viņai neinteresē. Bet, nu labi, mēs iesam tālāk steigāties. Tā kreku izkārtina reklāma ir. Ar cenām un visu. Horvātijā kaķīši neatsaucās uz kskss. Redzi? Ksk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 
no Horvātijas? Kādā valodā tu kaķi runā? Ā, saprati labi. Nu, mēs izvēlējāmies šito vietiņu. Te mēs pasēdēsim, pasūtīsim kalmārus, ja? Un super garšīgi paēdīsim. Nu, ko mūsu ēdienu mums atnes? Man te ir, es pasūtīju miksetu gaļas kaut kādu to porciju. Tad mēs paņemam tomātiņas ar sieru un Diana paņem kalmārus, kalmāru gredzentiņus. Tad mēs ēdīsim bon appetit, mums pateica viesmīls. Labi, ēdam. Oskar, kāds ir jūsu sajūts? Tā, tātad to maltīti, ko mēs tikko skatījāmies, jā, iepriekšējā kadrā. Mums atnes reiķini, kur viņi jāsimksa 211 kūnas. Kūņas. Un es uzprasīju, vai var maksāt ar kārtu. Viņš pateica, ka nē, ja mums makā ir tikai 120 kūnas. Nu, lūk, tagad tur aizmugurēju bankomāts, un es aiziešu izņemt no trenes naudu un samaksāšu 500 miljonus vēl komisijā. Nu, ko iesvētīsimies? Pirmo reizi mūžā ņem ārā naudu no Horvātijā, no bankomāta. Nu, labi. Spiedīšu 700 kūnas izņemt. Tu nevar ievadīt ar roku, cik tu gribi. Do you want to receive for this? Loģiski, yes. Please wait while your transaction is being processed. Wow, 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 account charge. 700 kūnas ir 100 eiro? Nu, viss. Reku, es dabūju savu jau. 7 sotaks atlīdz piezēs. Labi, jāiet balēties. Labi, davai, Dijan, čau. Pametam šo jauko iestādīti, kur mēs samaksājam 200, tur cik tur tās kūniņas. Tas bija 30 eiro, kroči. Tad te ir mužīgs kaut kāds ar krūzīti un raksta kaut kāds viņu vietējais rakstnieks, laikam visdrīzāk. Nē? Un tagad iesim pa krasmaliņu bišķi pastaigāt, nē? Rīgā pa krasmali. Oh, suņukiņi, nu čaviņi, nu kā tev iet? Tu arī horvātiski tikai runā? Viņam bail no kameras bija. Tā reka vecais nāk ar spārdu zem, ko vats futbolists izbijis, laikam, jā. Futbaļēro, nekas tak, zin kā vecēm atmiņas kaut kāds galvā nāk, tāpēc jau ārdās, zin kā pa zem kaut ko spārni. Tā, nu labi, iziesim uz krastu, pasīsimies, kas te notiek, pasteigāsimies bišķiņ, un tad dosimies uz mūsu pusi, kur mēs dzīvojam. Mums vēl stāviet ir apmaksāt uz pusi stundu, kas šeit notiek jāpastās. Kādā krasā te ir ūdens. Un... Pilns ar zivīm. Ei, tu nost. Ej, bet baigi dziļais te. Bet ūdens riktīgi tīrs. Nu, super. Ko to super visu laiku saka? Ai, nezinu. Nu, ot, pats saviem runājos te. Nu, smuki šeit. Atnāca apsies kāds zivtiņas te. Mēs tikko izdomājam baigo afēru. Mēs brauksim ar... Tas bija ļoti spontāni, bet nevar tādu iespēju palaist garām. Mēs esam vienreiz šeit. Mēs brauksim ar zemūdeni tuliņā, zemūdens. Jīhu! Tik krūt? Ok. Jā. Thank you. Ok. Ejam. Ok. Dinčukiņ, dinčukiņ, davai, braucam, braucam. Tuliņā ar zemūdeni nirsim apakšā, mani baili, bet nekas. Ej tu nos, o, te ir actions, o, to es saprotu. O? Jau, višķiņ ir tā strjomīga, ne? Ok. Galvenais, ka Oskars negribēs. Es saku, ka viņš vienādi davāja vienreiz. Viņš teica, 2 metri zem ūdens būsim. Es neesmu nekad peldējis zem ūdeni. Šitā ir lieliski iespēja pabaudīt to. Jā, kā bija. Jau, viņš...
Un viņš vāku netaisi? Nē. Ā, mēs vienkārši pa virs? Vienkārši razvīļi mūsu 150 kunām. Redzam tikai vienkārši kaut kādu silviņu ūdeni un kā motora burbulīši. Viss vairs neko te nevar redzēt. Cilvēki arņi paņat, kā kas te notiek pie lūku, neaizvēr, bet viņi mūs pagruzīt zem ūdens un viss. Un buļ. Neko nesaprot. Te jau man izdevīgāk tur augšā sēdēt, es jums kaut ko redzu. Jā, uziet. Nē? Wow. Arī krast. Wow, reku, arī kaut kas. Nu, super. Nu jā, es labāk šitien kaut ko redzu vismaz. Nekā tur iekšā sēžu un neko neredzu. Bet nu labi, ja samaksājam, tad samaksājam. Razvīļi, tad razvīļi, nu ko darīt. Točni. Wow. Dijāni, ja tur lejā kaut kas cita, saki man. Nu, ja tur kaut ko var redzēt. Bet rekuši tās saliņas cilvēki, ko viņi te dara augšā? Jāpamāja cilvēkiem. Pamāja arī apakaļ. Es te ar cilvēkiem sveicinos. Nāca manī. Nu, labi. Nu, šitens smuki izskatās augšā ārā. Tur ir salas tālumā, un te lejā vienkārši visi samaksāsim 50 kundus un sēž tā kā muļķi. Un nekā tur nav. Nu, ko darīt? Razvīļi tā kā razvīļi, biznesu paliek biznesu uz turistiem. Valodas, mēs tajā atbraucam kaut kur, kur mēs redzam zemi. Zivtiņas daudz mazams. Un pilns ar mazām zivtiņām. Nu, kas nu normāls? 50 kundiņas, nu? Nu, ko darīt? Liekas, ka mēs ietriksimies tam iz zemē. Es cik viņa dauda. Tu maši skauja dabūt, izobāt. Čau, mačau, mačau. Viņa viens, ko nesprat. Nu. Ārē, kur augšu ziltiņas. Viņa dauda maz. Vecens rēc, tāpēc, ka samaksēsim 50 kundus un nekā te nav. Nu tā, mēs te peldam pa to dibenu, nu. Iziešu vēlreiz ārā, parādīšu cilvēkiem, kā te izstās smukāk ārā, nekā tur iekšā. Pastāvies kāds krasts. Bērēks. Reiks zvejnieks tālumā. Nu, super. Baigi šūpojas. Es man viss nogāzos, izvēmos te. Nu, lai reāli ir garlaicīgi. Tāpēc es tusēju augšā. Skatos atkal uz šitiem skatiem, visiem smukajiem. Nē, nu labi, zin kā, viena reize jau var pamēģināt izbraukt. Nu, reku pretī nāk biznesis. Reku mušiks sēž telefonā. Nu, telefonā sēž vatspā čoks un pelnas un 50 kundus no cilvēka jāapsties lejā, vai viņus var redzēt, tos cilvēks. Visi ar telefoniem rokā. Visi filmē galvenais to ūdeni, bezjēdzī. Nu, visu, brāt, upes arī lejā sēdē. Nu, ko darīt? Labs biznesis cilvēkam. Galvenais, ka te smuk pa krasi, tiešām tāds celiņš, ka var pastēt. Kas tur pīks? Ev, mums benzīns, laikam, beidzās. Ev, kas tur pīks, Dijāna? Čuvoks teica, ka mēs varam nākt augšā tusēties te visi. Nē, nu, kāpēc ne, ja var jāpareiz? Galvenais tagad kamer nenomest ūdenī. Tad būs baigies sūdi. Tur vecie piepirta, tāpēc labi Nika augšā uzgājā. Smoki! Jau viens sasvēros. Ko, mūsu 150 kuņas vērtais ceļojums ar šo mazo jauko laiviņu zemūdenīti ir beidzies. Vecais mums riktīgi razvēl, nu neko darīt. Nu. Gājām garām, uzrāvāmies, nu nekas. Nu, izbraukājāmies sarkana Ferrari zemūdens. Bet bija labi. Ui, juhadi, bremzē. Či unit, reka vecais sportikā, bļāvēns, razvēl pats antrēvēlēps, arī sportīvnī kastīm, normāli. Pa laikam šito pilsētiņu mēs pa to saliņu izdomājām, ka varētu arī pastaigāties, bet mēs to darīsim, laikam rītā būs saulīti šodien tādi, jā, diena. Bet ja arī nebūs saulīti, mēs varam mierīgi pastaigāties. Tagad mēs brauksim točin uz mūsu dzīvokļu pusi un tad domāsim, ko tālāk darīt šodien. Pa ceļam uz mājām izdomājām beidzot iegriezties Horvātijas Lidlā. Tas skaitās lētā, zemo cenu veikals, laikam. Vismaz Anglijā, ne? Un Polijā. Nu, pasīsimies, kas Horvātskā notiek.
te maksas stāviet? Tā arī nesaprata, kas tur ar to stāviet, tur jāmaksā vai nav, pofīgi iegājam iekšā. Ja būs sods, Dijāna teica, ka papīra kārtīgi sados un riktīgi nodauzīs. Labi, pastaigājam pa lidiņu, tad redzēs, kas un kā tālāk. Oi, ne lidiņu, bet lidu. Mēs nopirkām divas bulciņas, brokstīm maizīt, divas augstās kafijas un pistācijas riekstus. Pasies viņam, cik gara lenta Lidlā ir. Ja domāju, es rimči, kā tā nav. Tāpēc, ka te cilvēki vienkārši pērk kvantumos, jo te lēti ķipa viss ir. Tā, tad samaksājam par visu kopā 72 kunas. Cik tas ir? Kaut kur eiro 30, 10 kunas. Nu, eiro 40. Ā, un Dijāna piemēt klāt to Kinder Bueno pie tā visu, ko es pirms tam pateicu. Nu, tagad toši mēs laikam aizbrauksim līdz mājām. Bet starp citu, kad mēs brauksim no Horvātijas prom, mēs Polijā apstāsimies. Un kā mēs piekrausim mašīnu? Ej tu nost! Visiem subscriberiem nopērš līmanāt, visiem kožļens, visiem dāvans. Līdos tā mani sagaidiet. Tagad Oskars Ēzels nesīs mantas. Nu, kāpēc uzreiz Ēzels? Vienkārši cilvēks ļoti džentlmenīgs, paņem visas mantas. Nu, jā. Vienkārši es uzskatu, ka vīrietis ir vīrietis, kad viņš nes visu. Ar zemūdienu izbraucām. Šodien mākoņu bībdienā bija lietus bija droni pacel. Rīt sauli būs. Rīt esam uz pludmelā kalpeldēties. Nu, vāt. Šodien pavazējums. No. Nu, vāt, un es domāju to, ka īsts vīrietis ir vīrietis, kas nes visas mans sievieti tikai iedublāt. A mašīna nav jāizslēdz? Nē. Tu vienmēr aizmirst aizslēgt mašīnu. Viņš visu laiku mēs kaut kur ejam, viņam tur maviks mētājās uz sēdekļu, viņš vienkārši iet kaut kur vaļā durvīm. Es vakar pludmalē maviku vispār kaut kāds 200 metrus no sejuma noliku sevē un aizgāju projām. Tāpēc, ka es telefonu biju atstājis, nu, pie Dijānas. Bet neviens nezot. Šitā diena iet uz beigām. Mēs taisam kārtējo reizi vakariņas. Šodien vakariņās mums būs cept kartupelīšu cībuliņa. Un tā tītar filejas gabaliņu izcept. Ņem. Vai ne, Dijāna? Tā lūk. Jā, diena šodien pagaitā mierīgi. Vismaz bišķi pastījāmies kaut kādu pilsētu, kaut ko padarījām, kamēr nebija saula rīti, kā sola saulīt. Mauksim uz pludmalu. Kam? Televizors ļoti labs, tas pikseļainais, zini? 40 uz 60 kubikiem rāda bildi. Nu, ko darīt tā? Mēs atlūšamies. Tā būtu tā jābauda ir ceļojums. Nu, lūk. Nu, labi, turpinam pagaidām vakaru pavadīt mierīgi, zini kā. Te jau redzēs, kā būs. Rītā Dijāna teica, ka viņa zem ūdens riktīgi taisīs salto. Tur visādas trikas rādīs, es filmēšu ar GoPro zem ūdens. Mūsu vakariņas ir gatavs. Tad mēs garšīgi paēdīsim. Labā apetīt, Dijāniņ. Paldies. Lūdzu. Labā apetīt, Oskariņ. Uzkrub nav nekas šķīvītī. Tas gan nav labi. Jep, es jau paēdu. Redz, cik tas ātri īstenībā notiek. Nu viss. Cik mums teikt pulkstens vakars jau ir, jā, laikam iesim drīz uz čučiņu. Tāpēc es piedāvāju šodien vlodziņu beigt. Visiem ar labu nakti, saldus sapnīšus un tiekamies jau tas rītā.